Labdien, mani mīļie! Mēs turpinām runāt par to, kas paliek. Man patīk, ka mēs varam sēt īstajā, un tas īstais, tas ir mūsu gars. Un kad mēs sējam, tad, kad mēs dzirdam Dievu vārdu, kad mēs dzirdam šo patiesību, kā spogulī mēs pie viņas pieejam un paskatāmies, vai tas ir manā dzīve, vai tas nav manā dzīve, vai manā dzīve vēl kaut kas ir jāmaina, un es ticu, ka ir vēl jāmaina. Un tāpēc mēs esam patiesīgi Dievu priekšā. Un tāpēc šis vārds darbojās mūsu dzīvē. Un kā jau mēs iepriekš runājām par to, ka mēs runāsim kādu laiku par mīlestību, tad par mīlestību savā starpā. Tātad Dievs mūs māca, lai mums būtu labas attiecības savā starpā, lai mēs varētu viens otru mīlēt, lai neskaustu, nebūtu dusmīgi viens otru, lai mēs nekautos savā starpā. Savādāk debesīs mēs neiesim. Dievs negrib, lai tur tas turpinātos, tāpēc šeit virs zemes. Viņš grib, lai mūsu dzīvē ir kaut kas uzvarošs. Kas tas ir uzvarošs? Tā ir mīlestība. Tātad, ja ir mīlestība, ja ir agaps mīlestība tavā dzīvē, tad tu esi uzvarētājs par visu to, un tad tevi ir labi, un ar tevi ir labi. Kā es bieži skatos, kā atrodoties istabā, pie manis, mani bērniņi sāk līst klāt, viņi rāpo, viņi lien. Es saku, nu kur es varu noslēpties kaut kur aiziet? Visu laiku viņi man atrodas, ja viņi saka, tu zini. Ir cits vēl kāds brālis, viņi man nosauc to vārdu. Es domāju, ka pie viņa bērni tā nelien, viņam arī liela ģimene ir. Protams, es nesaku par to, ka redz, kāds es esmu, bet es ticu, ka tas ir Dieva sasniegums manā sirdī, lai es varētu ar mīlestību kalpot citiem cilvēkiem. Un tādā veidā citi cilvēki arī būs, tā kā labā ziņā sakot, inficēti ar šo mīlestību. Tad mīlestība izplatīsies, un tā ir tā valstība, kurai ir jāatnāk. Tad valstība mūsu sirdīs, Dieva valstība, un tā ir tā mīlestība, tā ir tā taisnība, tas ir tas mieres, prieks, tas ir tas, kas ir Dieva garā, un tas ir tas orģināls, uz ko Dievs bija paredzējis mūsu, tā kā arī Ēdens dārzā, tur bija tā patiesā mīlestība. Tāpēc caur Jēzu Kristu šī Ēdena ir atgrievusies, tāpēc Jēzus ir iemājojis mūsos, un viņš grib, lai šī miesa, un miesas darbi netraucē viņa mīlestībai parādīties šai pasaulē. Un tāpēc es gribētu atkal izlasīt to, kas ir Jēzu Kristu, un to, ko viņš saka, kam nav jābūt manī. Un atkal, kad mēs lasam vārdu mīlestību, tu nosauc savu vārdu vai saki manī. Ja? Tad es atkal no 4. pantiņa izlasīšu līdz šodienas nākošajam momentam, par kuru mēs runāsim. Tātad Korintiešiem 13 no 4. panta – mīlestība ir lēnprātīga, mīlestība ir laipna, tā neskauž, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā neizturas piedauzīgi, tā nemeklē savu labumu, tā neskaistas, tā nepiemin ļaunu, tas ir nākošajā raidījumā. Mīlestība neskaistas, krieviski ir teikts – любовь не раздражается. Ko tas nozīmē – раздражённийs? Tas nozīmē, ka kaut kas nav pa viņam. Un visu laiku ir ļoti grūti viņam izpatikt. Un sieva ar tādu vīri ļoti grūti dzīvo, tāpēc, ka viņš visu laiku viņš ir tā kā noskaities. Viņš visu laiku kaut kas viņam ir ne tā. Viņš visu laiku pārmet. Viņš tā kā narcis visu laiku grib pievilkt pie sevis uzmanību. Un kad viņam pievērš uzmanību un it kā dara viņam, kā viņam tīkams, bet viņš ir kā caurs zobs, kuram ir salds slikti, kuram ir sājš slikti, kuram ir augsts slikti, un visu laiku ir slikti. Un viņš ļoti ātri uzvalkās. Kāpēc tas ir? Tāpēc, ka dzīvo vēl pēc miesas. Kāpēc tu esi atcerīgs? Kāpēc tu ātri iesvilies? Tāpēc, ka tu nedzīvo garā, bet joprojām miesa pārvalda tavu dzīvi. Joprojām ir kaut kāds iekšējs rēts tavā sirdī. Un šīs rētas vēl nav sadzījušas. Un tāpēc, ja skar tavu es, tu vari ātri uzsvilties. Un tāpēc kungs saka, ir izeja priekš tevis. Nomirt. Nomirt priekš savu es. Un redz, Kolosiešiem 3. nodaļā ir teiks no 1. panta,
Ja nu jūs ar Kristu esat augšām celšies, tad tiecieties pēc tā, kas augšā, kur ir Kristus, kas paaugstināts pie Dieva labās rokas. Savas domas vērsiet uz augšu, ne uz zemes lietām. Jo jūs esat miruši un jūsu dzīve līdz ar Kristu apslēpta Dievā. Kad nu atspīdēs Kristus jūsu dzīvība, tad arī jūs atspīdēsiet līdz ar viņu. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs bijām šai pasaulē tāds, kāds bija Jēzus Kristus. Mēs nedzīvojam šai pasaulīgajam. Tātad visu laiku būs kaut kas ne tā. Vienmēr nebūs perfekti. Visu laiku būs kāds vainīgs. Un tāpēc kungs saka, ka es tevi paņēmšu tad, kad tu meklēsi manu valstību pa priekšu. Un redzēs, es visu pārējās lietas tev piemetīšu. Un te tālāk ir teikts, tāpēc nonāvējiet sevī to, kas piedara zemē, netiklību, nešķīstību, kaisni, ļauno iekāri un mankārību. Tā ir elku kalpība. Tātad, ja tu dzīvo šeit grēkā, tavs elkus aizskars. Un tu uzreiz, kas pieskaras pie manas mašīnas? Kas pieskaras pie manas finansēm? Un visu laiku būs atsirdība, kura nedos tev mieru. Sātans visu laiku tev mocīs. Un ja tu būsi nešķīsts, un ja tu būsi pilns ar laulības pārkāpšanas domām vai ar netiklības domām, kā šeit ir teikts, arī būs visu laiku tā kā sieva vainīga vai otrādīgi vīrs būs vainīgs, visu laiku viņš darīs kaut kā ne tā, tāpēc, ka jau kādu citu esi iemīlējis vai esi iemīlējis, un tāpēc laika būs kaut kas ne tā, tāpēc, ka laiku tu to salīdzinās ar to, un, protams, tas būs, nebūs tā, kā tu redzi to cilvēku, kurš jau tev ir iepaticies, un tāpēc ir tā atsirdība, ir tā nenovīdība, ir tās dusmas, un to, par ko mēs šodien runājam šo te tēmu. Un kā var redzēt, tālāk, ka nav svētīts par šiem cilvēkiem, jo no 6. pānta rakstīts viņu dēļ nāk Dieva dusmība par nepaklausības dēliem, kuru vidu arī jūs kādreiz esat staigājuši, kad jūs vēl tanīs dzīvojat, bet tagad visu to atmetiet – dusmas, atsirdību, ļaunprātību, zaimus un nekaunīgas runas, kas ir jūsu mutē. Lai Dievs palīdz, lai tu to visu atmet, lai tu to visu izsūdz, lai tu to visu iznes gaismā. Ar grēcīgu sirdi, ar nešķīstu sirdi, tev nebūs nekad labi. Iekšā nebūs komforta, svētajam garam nebūs labi tevī. Un tu neiegūsi to, ja kaut kādas ārējas lietas būs izdarītas pa tavam prātam. Pēc kāda laikā kā būs tev kaut kas ne tā. Tāpēc es gribētu palūkt par tevi, lai tavu dzīvi mainās, lai tu būtu maigs, lai tu būtu mīlošs, lai tu būtu līdzjūtīgs, lai ar tevi būtu viegli, lai tu neiekurtos, neaizdegtos no pusapgrieziena. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans dārgais, palīdzi, lai šī cilvēka dzīve mainās. Es ļoti lūdzu, Dievs, mans palīdz tām ģimenēm. Es zinu, ka ir daudz tādas sievas, kuras joprojām dzīvo tādā saspringumā. Ļoti grūti ir sadzīvot ar to cilvēku, kurš visu laiku ir atsirdīgs, ir dusmīgs, laik saskaities, ir ātri apvainojās un nerunā. Es ļoti lūdzu, Dievs mans palīdz, lūdzu, Dievs svētī, lūdzu, Dievs vadi. Paldies Tev! Es ļoti esmu pateicīgs Tev, ka Tu mums esi un Tu esi pilnīgs Jēzu. Es pateicos Tev par visu, Dievs palīdz, lai mēs nomirstam savam es, lai Dievs Tu varētu savu godību ar mums parādīt. Paldies Tev, es pateicos Tev Jēzus vārdā. Āmen. Kā vienmēr, lai Dievs Tev svētīs, Tev to novēlu, lai Dieva roka ir ar Tev, lai viņa vada un maina Tavu dzīvi. Lai Dievs svētī uz redzēšanos.